Aizvadītajās svētdienā Vācijas pilsētā Minhenē noslēdzās ikgadējā drošības konference, kurā daudz uzmanības bija pievērsts karam Ukrainā un turpmākajiem rietumvalstu atbalstam Ukrainai. Jāteic, ka virkne analītiķu norādījuši, ka pēc konferences ir diezgan pesimistisks noskaņojums par rietumu spēju mobilizēties palīdzības sniegšanai Ukrainai. Konferences laikā Ukrainas pārstāvi uzsvēra, ka rietumi nedrīkst kavēties ar palīdzību Ukrainai, jo Krievijas uzvaru Ukrainai iedrošinātu Kremli doties karagājienā dziļāk Eiropā. Par atbalstu Ukrainai un drošības aspektiem Eiropā turpmākajās minūtēs saruna ar aizsardzības ministru Andri Sprūdu. Labrīt! Labrīt! Arī jūs bijāt Minhenes drošības konferencē. Kāda jums ir sajūta? Arī zināma veida pesimisms par rietumu spēju mobilizēties palīdzības sniegšanai Ukrainai, vai tomēr nē? Visu pirms pagājušā nedēļa tiešām pagāja starptautiskā zīmē, bija Minhenes konference, bija arī Ramštains kontaktgrupa atbalstam Ukrainai tikšanās Briselē, bija arī NATO aizsardzības ministri tikšanās Briselē. Šajās visās tikšanās tiešām runāja par situāciju, ko mēs šobrīd arī piedzīvojam un ar ko mums ir jārēķinās tuvākajā laikā, gan vienlaikus arī par atbalstu. Un skaidrs, ka situācija ir izaicinoši un sarežģīti, un tā tāda ir bijusi. Un to jāreikinās, ka šeit, protams, šī sarežģītība var saglabāties arī tuvākajā laikā. Un iespējams, ka šis konflikts, šī Krievijas agresija var turpināties un jāreikinās, kad arī ilgstošāk. Bet vienlaiks tomēr ir šī apziņa un politiskā vēlme, kad ir jāmeklē visi iespējamie resursi, lai atbalstītu Ukrainu, ka tas nav tikai par karu Ukrainā, ka tas ir tiešām pār arī Eiropas vērtībām, par Eiropas kredibilitāti, transatlantisko kredibilitāti, kā mēs spējam rēģēt, un arī pār lielā mērā normās bāzēta pasaules kārtība, kas ir jāaizstāv. Līdz ar to risinājumu ir jāmeklē. Kāda ir risinājums? Skaidrs, ka viens no primāriem risinājumiem ir tas, ka mēs esam gatavi ieguldīt finansējumu gan kopumā militārajā sektorā, palielināt savus aizsardzības budžets, palielināt finansējumu ar militārai industrijai, jo, ja mēs tiešām šeit rēķināmies arī ar ilgstošu konfliktu, un tas ir gan gribas konflikts, gan arī lielā mērā militāro industriju, jeb ekonomiku konflikts, jeb karš, tad, protams, kad arī militāra industrija ir ļoti svarīga, lai mēs tiešām uzturētu šo atbalstu un arī vienlaikus stiprināt pašu sevi. Ja mēs zinām, cik ilgi un, teiksim, sarežģīti nāca šis lēmums par 50 miljardu eiro palīdzības sniegšanu Ukrainai no Eiropas, Eiropa padomu par to lēmumu, Eiropas parlamentam vēl jābalso, šobrīd iekšpolitisku strīdu dēļ 60 miljardu dolāru pakotne ir iestrēgusi ASV. Nu, kādēļ ir politiķi, ko rietumos nespēja pārliecināt nepieciešamību tiešām steidzīgi, ātri un tā mērķtiecīgi atbilstīt Ukrainu? Kopumā, ja mēs skatāmies arī visus iepriekšējos arī šos te gadus un arī lēmumus, tad mēs esam nonākuši pie pozitīviem lēmumiem. Gan, kā es teicāt, par 60 miljardiem, gan arī par 5 miljardiem Eiropas gadījumā, gan es pārliecināts arī pēc 60 miljardiem arī ASV gadījumā, ka lēmumi ir bijuši un arī būs pozitīvi. Bet, protams, cik ātri? Jā, tas ir zināms izaicinājums bijis. Nu, ir jāreikinās ar to, ka valsts sabiedrības ir demokrātisks un, protams, ka katrā sabiedrībā ir iekšējās diskusijas. Noteikti, pat ja mēs esam kopīgi atzinuši, ka Krievija ir apdraudējums, un tas ir iekļauts strateģiskajā koncepcijā NATO, Madridē, kas tika apstiprināts, un to viennozīmīgi un vienbalsīgi apstiprināja visas valstis. Bet tajā pašā laikā, protams, ir zināma iekšpolitiskā dinamika, savas perspektīvas, un skaidrs, ka šie iekšpolitiskie samazglojumi dažkārt ir ietekmē to, kādā veidā tas atbalsts arī tiek pātrināts vai pieņemts pēc iespējas operatīvāk. Bet šobrīd nu, es tomēr atļaušos vēlreiz atkārtot un apgalvot, ka atbalsts kopīgais ir izpratni par to, ka šeit Krievi ir apdraudējums ir. Jautājums, kā mēs tos soļus tīrs praktisks speram. Jā, dažkārt izaicinājumi tiešām procesā ir, bet beigās mēs tomēr nonākam pie tā, ka šis atbalsts arī tiek sniegts. Bet, tā, piemēram, par ASV atbalstu runājot, novembrī gaidāmas prezidenta vēlēšanas, ja nu tajās uzvarēs eksprezidents Donalds Trumps, vai jūsprāt, tas nepārvilks traknu svītru palīdzības sniegšanai Ukrainai no ASV puses? Es varbūt nesteigtu uzreiz ar tādiem secinājumiem, jo vēl laiks ir tiešām līdz vēlēšanām, kā es jau minēju, iekšpolitiskā dinamika skaidrs, ka viņi nāk ar savu loģiku un ar savu diskusiju un saviem pretnību nostātījumiem, bet vienlaiks atkal, ja mēs skatāmies uz ASV, gan kas ir bijis šajos gados, gan arī mēs skatāmies iepriekš uz Donalda Trumpa administrāciju, kas bija pirms gadiem, tad vienmēr atbalsts ir bijis kopumā aizsardzības jomai, un šeit es arī negribētu domāt, ka apziņa par to, ka kaut kas ir mainījies šī apdraudējuma ziņā, es domāju, ka ASV ļoti labi apzinās Krievijas arī apdraudējumu, un skaidrs, ka līdz ar to nu, vajadzētu būt pārliecībai, ka šeit būs ir atbalsts turpmāk, jo ASV skaidrs, ka ir ļoti nozīmīgs spēlētājs,
Tas tiešām ir bijis svarīgs atbalsts arī kontaktgrupā, ja mēs runājam par Ramštainu, tad ASV ir vadošā valstā ar uzņēmisies iniciatīvu līderību, skaidrs, mēs skatāmies ir tīri finansiāli, tad tas absolūti ir bijis ļoti nozīmīgs, lai Ukraina veiksmīgi pretim stāvētu agresoram. Dānijas premjerē Mette Frederiksen paziņojusi, ka Dānija ir nolēmusi nocodīt Ukrainai visus savos krājumos esošos artilērijas lādiņus, vai vēl kāda valsts varētu izšķirties par šādu vai līdzīgu solu no Eiropas? Es domāju, ka valsts kopumā daudzas valsts palīdz ļoti daudz un iespējamiem līdzekļiem. Skaidrs, ka ir valsts, ko mēs jau zinām arī no konkrētiem, teiksim, statistikas rādītājiem, kuras ir aktīvākas un varbūt kuras nav vēl, teiksim, tā savu visu potenciālu izmantojuši. Noteikti arī Baltijas valsts, tā skaitā arī Latvija ir devuši savu. Es teiktu, tā nozīmīgo pienesumu, tas ir aptuveni 1% no mūsu IKP, kas ir sniegts atbalsts Ukrainai, mēs, protams, ka turpināsim. Tā kā, respektīvi, protams, kā arī šeit ir jāskatās par to, kādas ir iespējas, bet vienlaiks jā, tieši tā artilērija lādiņa, pretgaisa aizsardzības sistēmas, tas ir tas, kas šobrīd Ukrainai ir ļoti, ļoti vajadzīgs, tas, kas frontē ir nepieciešams, lai ir veiksmīgi pretim stāvēt agresora valstī. Un Latvijas šī brīža militārais atbalsts Ukrainai ir kāds? Latvija joprojām, protams, ka turpina savu atbalstu. Atbalsts Ukrainai tiek uztverts kā tiešām nozīmīgs un ko mums ir jāmeklē visi iespējamie veidi. Mēs joprojām sniedzam atbalsta bruņojuma ziņā. Arī šobrīd gan ir haubices, gan pretgaisa aizsardzības sistēmas elementi, gan lielkalibra lādiņi. Vienlaiks Latvija darīs ļoti daudz Ukrainas karavīra apmācībā. 4000 pagājušajā gadā apmācīti, kas ir ļoti nozīmīgs apjoms. Mēs skatāmies kopumā, teiksim, Eiropa 40000 bija šī misija, kas, teiksim, tā mērķis bija un tik sasniegts pagājušajā gadā un 4000 Latvija apmācīja. Un vienlaiks arī, kā es jau minēju par Ramštainas formāta, šī formāta ietvaros mēs tam ir izveidojuši dronu koalīciju, kur mēs kopā 9 valstis, bet visticamāk šeit vēl par valstis, kas pievienosies. Vai tās jūs varat šodien nosaukt? Pirms pāris dienām mēs sarunājāmies jūs. Jā, valsts var nosaukt Latvija, Ukraina, Lietuva, Igaunija, Dānija, Zviedrija, Vācija, Nīderlanda, un mēs kopā esam vadošā valsts ar Lielbritāniju. Bet jūs teicat, vēl iespējams būs vēl kādas papildus kārtas? Jā. Nu, tās gan es vēl šobrīd joprojām vēl atturētos saukt, jo mēs esam joprojām procesā ar valstīm, kas ir izteikuši savu gatavību, bet skaidrs, ka arī valsts, teiksim, tā rēķina tos savus finanses, kurās koalīcijas viņas un kādas spējas arī spēja ieguldīt. Un tāpēc, protams, kad šeit būs valsts, bet es vēl pagaidām atturētos saukt publiski. Bet vienlaiks atgriežoties pie dronu koalīcijas, jā, droni ir ļoti nozīmīgi. To arī manā vizītē decembrī mēs vienojamies un pieņēmam lēmumu Ukrainā ar manu kolēģi Ukrainas aizsardzības ministru Rustamu Mērovu. Un, protams, ka janvārī, kad mēs ierosinājām šo iniciatīvu ar Ramštainas formātā, tad tagad mēs parakstījām arī nodomu vēstuli un jau principā tuvākās dienās jau notiek, šodien pat notiek viena tikšanās, tuvākās dienās vēl notiks tikšanās jau Ramštainas šīs koalīcijas darba grupās un arī mēs esam gatavi ieguldīt savus resursus, un to es arī teicu, var atkārtoties, vismaz 10 miljonus, ko mēs ieguldīsim šajā koalīcijā, arī tai skaitā, lai attīstītu savu industriju, lai industrija arī varētu dot savu pienesumu, tā kā jā, arī šādā veidā ir šis ieguldījums pienesums Ukrainas brīvības cīņai. Jā, un tomēr atbalsts turpinās. Bet tomēr, ja mēs runājam par to militārās palīdzības sniegšanas vilcināšanos no rietumvalstu puses, iespējams, tā varētu arī būt viens no iemesliem, kādēļ pēc ilgām cīņām ir kritusi Avdijivka, vai Ukrainas karaspēkiem drīzumā nāksies jūsuprāt atstāt vēl kādu pilsētu, ko plosa Krievijas karaspēku šobrīd? Nu, šobrīd atturētos no, teiksim, konkrētiem fronts līnijas, teiksim, secinājumiem vai pieņēmumiem. Es domāju, ka šeit mēs absolūti varam paļauties uz Ukrainas militārās vadības un politiskās vadības kompetenci un profesionalitāti. Jā, fronts līnijā nevienmēr visi iet, teiksim, tā kā mēs vēlētos, un skaidrs, ka pretinieki šeit nenovērtēsim par zemu, nepārvērtēsim arī Krievijas ilgtermiņa spējas, teiksim, būt par, nu, teiksim, modernu lielvalsti. Es domāju, ka pilnīgi skaidrs, ka tā tas nav, un arī Krievija ir absolūti savu izaicinājumu. Būs mums jārada pēc iespējas vairāk šādu izaicinājumu, arī tīri, lai šī ekonomika tomēr ilgtspējīgi nebūtu, un lai būtu problēmas, un es domāju, ka ar sankcijām mēs to arī radām. Bet vienlaiks, protams, ka nenovērtēsim ar pa zemu, teiksim, šo te masu, šo, diemžēl, pilnīgo brutalitātu un nevērību pret cilvēku dzīvībām, tai skaitā arī savu karavīru dzīvībām. Un skaidrs, ka šeit noteikti arī ar šādu pretinieku ir jārēķinās, un mēs redzam, kad ir arī fronts līnijā dažkārt, kad
Nu, nevienmēr viss iet tā, kā mēs to vēlētos, bet tas nenozīmē, ka ar atbalstu šeit ir kaut kādā veidā mazinājusies Ukrainas cīņas griba. To mēs arī Minhenes forumā konferencē dzirdējām no Zelensku, un kurā tiešām ir šī apņēmība turpināt cīņu līdz uzvarai, līdz visu teritoriju atbrīvošanai un līdz Krievijas strateģiskajai sakāvei. Jā, kā minējāt arī sarunas gaitā, ir svarīgs jautājums arī par pašu drošības stiprināšanu. Viens no aspektiem ir valsts aizsardzības dienas. Šobrīd aizsardzības ministri aicina līdz 15. jūnijam brīvprātīgi pieteikties valsts aizsardzības dienestā nākamā gada janvāra iesaukumam. Nu, mēs zinām, ka šajā janvārī bija trešais iesaukums, un tur pirmo reizi notikusi šie izlozes, kur 150 ir jāiesaista, tā teikt, obligātā kārtā pavēstas izsūtītas, atbildes ir saņemtas, medicīniskās kontroles jau tiek izietas, kāda šobrīd situācija ir? Jā, tieši tā. Tātad, principā, šobrīd mums bija trešais iesaukums, respektīvi, kurā bija šī sadaļa, par atlas pēc nejaušības principa un 300 jaunieši tika izvēlēti. Un šobrīd tad, principā, arī jau jaunieši lielākais vairākums jau uzsāka medicīniskās pārbaudes. Lai 19. jūlijā 150 jaunieši no šiem 300 jauniešiem, lai tad ir uzsākta dienestu. Un kopumā, lai mēs nodrošinātu to, ka šajā gadā būtu 600 jaunieši uzsākuši savu dienestu. Tā kā mēs redzam, ka mēs mētiecīgi virzāmies uz arī šo valsts aizsardzības dienestu ieviešanu. Pagājušajā gadā bija plānots 300 jaunieši, mazliet mazāk, bet aptuveni bija šie 300 jaunieši, šogad 600 jaunieši. Nākamajā gadā jau mēs... Pār pa tūkstotim. 1040, jā. Bet nu, cik liela varbūtība, ka arī tur būs nākamajos iesaukumos izlauzi jāizmanto? Varbūt precizējot atlas pēc nejaušības. Atlas pēc nejaušības principa. Un respektīvi, protams, kad iespēja tāda pastāva, mēs noteikti gaidam un aicinām, lai brīvprātīgie piesakās. Un principā, ja mēs skatāmies ar šos trīs iesaukumus, ko jūs ir pieminējāt, brīvprātīgo skaits ir pieaudzis, bet ņemot vērā to, ka pieaug arī tā, tas mērķis, ko mums ir jāsasniedz, tad arī, protams, kad ir nepieciešams arī papildus veidot šo atlas pēc nejaušības principu. Visticamāk, šāda pat kombinācija būs arī nākamajā gadā. Bet jāatcerās, ka brīvprātīgiem ir lielāks atalgojums, brīvprātīgiem tiek sekts arī studijas augstskolā, un tāpēc, protams, tas aicinājums ir pieteikties brīvprātīgi. Mēs lepojamies ar visiem, kas ir dienestā jaunie sauktie, gan brīvprātīgi, gan tie, kas iziet caur atlasu caur nejaušības principu. Tā kā es domāju, ka tas ir vispirms milzīgs ieguldījums mūsu sabiedrības un valsts drošībā, bet vienlaiks arī prasmes, kas tiek iegūtas jaunietim tālākajā profesionālajā un personīgajā karjerā.